Sveiks! Kā jau tu iespējams zini, nu ir atvēries SideFaction serveris. Viņš jau ir vairākas dienas atvēries, bet pirmās dienas mums nebija vienkāršas. Bija pāris problēmas, kā piemēram ar hostingu, bet nu viss ir puslīdz nokārtojies. Tādēļ es beidzot iedomāju, ka varētu nofilmēt kādu arī videoklipu. Runājot par SideFactions, es nefilmēšu Factions Let's Play, tādēļ, ka man vienkārši pārāk daudz darba pie servera administrēšanas, tādēļ nesanāks man tur neko īsti nofilmēt, nu kaut kādu Let's Play vai kaut ko tādu, tādēļ es iedomājos, ka es varētu filmēt kaut kādus mazus momentus, kā piemēram šo videoklipu. Šodien ir 7. jūnijs, un šodien 8. vakarā notiks, vai notika īstenībā pareizāk, parkour events, kur vienkārši pilnīgi ik viens varēja piedalīties, un uzdevums bija pavisam vienkārši, kurš pirmais nokļūs finiša līnijā, tas dabūs statusu, pirmās trīs vietas dabūs nevis statusus, bet kitus, nedaudz sajaucu, tādēļ jā. Mums katru nedēļu notiek dažādi eventi un visādas citas interesantas aktivitātes. Servers ir kraket, tādēļ es tiešām ceru, ka ik viens spēs pievienoties šim serverim. Vēlreiz atgādināšu IP ir mc.site.lv un tad tagad jūs redzēsiet, kā mums gāja tajā parkour eventā. Tad jā, sveiki visiem skatītājiem. Šodien mēs esam SideFaction serverī, šeit notiek parkour events. Redzat, ka cilvēki šeit lēkā visi. Tas ļoti interesanti, ja godīgi ir. Tad neviens īsti nevar palidot. Kauties nevar, tāpēc, ka manuprāt, tas nav iespējams, jo šeit ir safe zone, tādēļ, jā. Pašlaik notiek parkour event. Aiziet, slipsi tev varp event. Diezgan daudz cilvēki izskatās, ka šeit ir. Jā, gan iz viss servers ir sanācis. Man tiešām patīk īstenībā, kā šeit izskatās. Šeit ir tāda kā 4 līmeņi. Vieglākais, grūtāks un visgrūtākais. Tur vēl neviens nav ticis un es ceru, ka tuvākajā laikā arī netiks, bet viņš nemaz netiks. Okay. Daudzās vietās cilvēki varbūt domās, ka varēs tikt kaut kur augšā, bet tas nav iespējams. Vienīgi varbūt no šeienes, nē, nevar īstenībā. Invisible potus uzmetāt. Ok, no šeienes būs diezgan grūts lēciens uz turieni. Es īsti nezinu, kā kaut kas šāds jākomentē. Tad jā, IP adrese ir mc.site.lv. Es tiešām ceru, ka jūs jau paši esat sapratuši, cik cilvēka serverī kādi, nezinu, list. Pašlaik ir 70 cilvēka serverī. Parkour event. Ai, viņš netika. GG. Tas ir iespējams, es pats esmu izmēģinājis. Azda. Jēj, viens tika. Un tagad pēdējais. Enderpearl denaijā, tādēļ neviens ar Enderpearlu šeit nevar neko izdarīt. Ai, tur būs diezgan grūti uzlēkt. Ai, nesanāca. Īstenībā nav nemaz tik ļoti traki, kā es biju domājis, ka uzreiz kāds uzvarēs, bet nē. Bet nevar redzēt neko. Man ne, it kā vajadzētu redzēt, tāpēc, ka šeit ir pietiekam, manuprāt, apgaismots. Ok, paskatīsimies, kā ir cilvēkiem šeit. Redziet, ka šeit ir, ok, dievs, cik daudz cilvēku ir. Vienkārši paskatieties, cik daudz cilvēku ar dimanta bruņām. Tiešām nāk, ka tiekšā mc.site.lv uzmetīšu invisible potus visiem. Paimšīm invisibility, re, kur ir 6 minūtes. Kaut gan bruņas tāpat varēs redzēt. A nē, nestrādās. Jo es noņēmu, ka nestrādā neviens poti. Kurš izgāja? Ok. GG. Creeper guy uzvarēja. Okay. Spawn Creeper guy. Ok, viņš uzvarēja, tādēļ Creeper guy pirmajā vietā. Tas man ir jāatceras kaut kā, bet nu, jā. Nē, jā, garais otrajā vietā. Ej, garai, pa kā viņu sauc, garais ir otrajā vietā. Ok, jā, viņš ir trešajā vietā, apseicu, spawn, z, shift, viss, tipī mani spawn. RG, flag, parkour. Jā, šādi arī beidzās šis events. Ļoti ātri, es ar to biju gaidījis. Nezinu, kāpēc šis command bloks, es strādāju tp, atp, ka nav jēga no tā.
Jā, tur nav jēga nekāda. Ok. Bet jūs varat tāpat pamēģināt iziet šo parkouru. Es zinu, jā, ka visiem nevar uzmest, bet kāpēc nevar uzmest? Paskatīsimies šeit apakšā. Šeit ir komandu bloks, kurš visu laiku visiem cilvēkiem noņem efektus, lai te neietu ar jump boost efektiem un nezinu kādiem vēl efektiem. Bet jā. Interesanti, cik daudz cilvēku tiešām izies šo visu. Balvas būs 21 skolas 0-0. Man liekas, ka viss saprotu. Nu, tad nav tie gudras. Jā, nu es zinu, ka varbūt visiem es neatbildēju, bet nu tāpat jautrības spēs varat pamēģināt. Šādu eventu ir ļoti grūti noorganizēt, lai viss būtu godīgi, tos uzreiz varu pateikt. Avenger. Kā tu tur tiki? Slēš, lēk. Nevajadzētu it kā lagot. Jā, viss ir kārtībā. Ok, free memory nav pārāk daudz, bet nu, tas tāpēc, ka nav resortēts servers vai arī kaut kāda cita problēma ir. Man ilgoja, ka tīpju uz endu. Tāds varētu būt, tāpēc, ka šeit ir diezgan daudz cilvēki. Ne ar... žēl, ka neparāda, cik daudz tieši cilvēki ir, bet nu, jā. Tā kā jā, šāds bija tas events. Es ceru, ka jums tiešām patika, šis tāds bija mazs ieskats. Kā mums šeit notiek, rekur, The Steve LV vai tev tas sanāks, aiziet, mēģini. Ai, nesanās, nu nekas. Tādēļ, ja jums patīk šis videoklips, neaizmirsiet nospiest laiku, kā arī abonēt šo kanālu, ja to vēl neesat izdarījuši. Nu jā, neko es nevarēju izdarīt savādāku. Šis tiešām ir uz ātrumu, kādas jūsu parkūru spējas. Bija vajadzēja pašiem pirmajiem nākt, tā varp parkūru, un tad viss būtu kārtībā. Server IP adrese ir mc.site.lv, noteikti jūs visu laiku uz ekrānu redziet IP adresi. Tādēļ, jā, šeit vēl cilvēki, lai mēģina, es domāju, kā atstāšu šo visu, kāds pašlaik ir. Nu, mums vidēji apmēram ir 50 pāri cilvēku serverī, kas ir diezgan daudz. Nu, labi, pa dienas vidu, kad ir, piemēram, tagad ir silts diezgan ārā, tad tādēļ ir 40 cilvēki. Nu, tas atšķirībā ir kāda laika apsākaļa godīgi, tāpēc kā, piemēram, es arī pārāk ilgi šeit nesēžu, kad ir baigi labs laiks ārā, tādēļ, jā. Tiksimies, ja tos videoklipos, un tā.